Labvakar, skatītāji! Kopā ar jums raidījums Top Latgala un es raidījuma vadītāja Liena Virza. Šodien aprunāsimies par to, kas notiek Daugavpilī. Ar Daugavpils domes mēra pirmo vietnieku, priekšsēdētāja pirmo vietnieku Jāni Lāčplēsi. Labvakar! Sveicināti! Bet pagaidām ieskatīsimies jaunumos un aktualitātēs, ko mums sagatavojas LRT Plus televīzijas komanda. Ar COVID-19 inficēto skaits Latvijā sasniedz 3797 cilvēkus. Kā ziņo slimību profilakses un kontrolas centrs, pagājušā diennaktī konstatēti 188 jauni saslimšanas gadījumi. Otrdien Latvijā tika veikti 5312 COVID-19 testi. Pozitīvo rezultātu īpatsvars bija 3,5%. Kā paskaidroja epidemiologi, iespaidīgs rādītājs sasniegts mērtiecīgas testēšanas dēļ, jau zināmājos slimības uzliesmojumos – Daugavpilī, Vecpiebalgā un Rīgā. Uz šodienu 1341 Latvijas iedzīvotājs ir izusaļojies, 2456 joprojām slimo, 47 mira. Otrdien tika hospitalizēti 7 pacienti ar COVID-19 diagnozi. Kopumā slimnīcās ārstējies 79 cilvēki, 6 pacienti ir smagā stāvoklī. Lietuvā pagājušā diennaktī tika fiksēti 311 jauni COVID-19 gadījumi, Igaunijā 44. Suvenīru klāsts, kas popularizē Daugavpili, pieauga ar katru gadu. Šis gads tam nav izņēmums. Šī gada rudenī tiks laist klajā jauns ēdams Daugavpils suvenīrs. Rabotka suvenīru pradalžēca, ja domāju, ka uža k 18. nībrijā. Suvenīru izstrāde turpinās un domāju, ka līdz 18. novembrim mums būs jauns produkts. Pagaidām mēs domājam par nosaukumu, tas varētu būt Daugavpils rausis, kā zināt, agrāk bija šāds līdzīgs pīrāks vai rausis, kas bija pilsētnieku iecienīts. Turpinām strādāt pie produkta izstrādes kopā ar mūsu vietējiem ražotājiem, domājam arī par noformējumu, lai tas būtu labs produkts gan vietējiem iedzīvotājiem, gan arī turistiem un viesiem. Tuvākajā laikā parādīsies arī kafija ar Daugavpils zīmolu. Līvija Jankovska atzīmē, ka šiem suvenīriem jāiznes dubultu slodzi. Tiem ir jābūt gan garšīgiem, gan jāreklamē mūsu pilsētu. Tāpēc to izstrāde prasa daudz laika. Ir jaunas idejas, un mēs virzāmies uz priekšu un pateicoties tiem uzņēmumiem, kas sadarbojas ar domi un vēlas popularizēt mūsu pilsētu. Tāpēc jau ļoti drīz bez magnētiņiem, kārtiņām un citu suvenīru klāsta turisti varēs aizvest kā piemiņu mūsu pilsētas arī ēdamlietas. Kultūras ministrija ir izsludinājusi priekšatlasi Eiropas kultūras galvaspilsētas nosaukuma piešķiršanai 2027. Gadā. Daugavpils ir nolēmusi pieteikties šī titula saņemšanai. Tas dos pilsētai iespēju parādīt savu daudzveidību, savu vietu Eiropā, veicinot turismu attīstību un lēpnumu par savu pilsētu. Katru gadu Eiropas komisijas starptautiskā žūrija konkursa kārtībā izvēlas divas pilsētas Eiropā, kurām piešķirs kultūras galvaspilsētas statusu. Tas paredz kultūras notikumus gada garumā un arī pilotu projektus, valsts un pilsētas infrastruktūras uzlabošanu, turisma plūsmas pieaugumu un citas priekšrocības. 2027. Gadā šāda iespēja būs vienai Latvijas un vienai Portugāles pilsētai. Projekta pieteicēja norāda, ka Daugavpilī ar tās bagātīgo kultūru vēsturisko mantojumu un pēdējos gados novērojumu attīstību ir visas izredzes iegūt titulu un piesaistīt ārzemju partnerus jaunu ieceru īstenošanai. Stiprās Daugavpils puses ir daudzveidība, kas jau daudzus gadus arī ir tāds Daugavpils moto, ka Daugavpils ir daudzveidība. Daugavpils stiprā, viens no stiprajiem ziloņiem noteikti ir arī mūsu vēsturiskais mantojums un mūsu infrastruktūra, kas jau ir sakārtota, kas šobrīd ir procesā, neatņemami noteikti ir cietoksnis un Rotko centrs un citi objekti pilsētā. Līdz ar to mēs esam tāds mazais Eiropas modelis uz Eiropas robežas. Šobrīd notiek aktīva gatavošanās pieteikuma izstrādei. Procesā tiks iesaistīti ne tikai dažādu organizāciju pārstāvji, bet arī pilsētas iedzīvotāji. Drīzumā tiks rīkoti dažādi semināri un aptaujas, kur ik viens daugavpilietis varēs paust savu viedokli un redzējumu par to, kas ir mūsu pilsētas galvenās kultūras vērtības un to, kas varētu vēl vairāk bagātināt tās kultūra telpu.
Mums ir svarīgi apzināties ne tikai jau mūsu pilsētas esošās un aktualizētās stiprās puses un kultūras vērtības, bet arī celt gaismā to, kas varbūt ir nedaudz piemirsts, varbūt aktualizēt kaut ko tādu, ko mēs mazāk parādam un pieminam, likt uzsvaru vairāk uz starptautisko sabiedrību un drosmīgi sapņot, kādas vēl jaunas idejas, jaunas lietas, varbūt jaunas objektus mēs gribam pilsētā, un kas varētu būt tās lietas, kas varētu būt interesantas cilvēkiem ne tikai šeit Latvijā, bet arī visā Eiropā. Informācija par iespējām sniegt savus ierosinājumus sekos. Pieteikums tiks izstrādāts un iesniegts Kultūras ministrijā līdz nākamā gada 4. jūnijam. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa. Jau kopš septembra Latgales centrālās bibliotēkas ģimenes digitālo aktivitāšu centrā ir pieejama interaktīva izstāde Sveicam Pepiju, kas veidota par godu zviedru rakstnieces Astrīdas Lindgrēnas literārā tēla Pepijas Garzekes 75 gadu jubilējai. Lai rosinātu bērnus iepazīt Pepiju un viņas piedzīvojumus, bibliotēka izsludina bērnu zīmējumu konkursu Pepija iedvesmu. Konkursā aicināti piedalīties Daugavpils pilsētas un novada vispār izglītojošo skolu 4. līdz 8. klašu skolēni. Bērnu zīmējumu konkurss norisināsies no 16. oktobra līdz 8. novembrim. Šajā laikā skolēni ir aicināti pēc savas izvēles izveidot ilustrāciju vienam no trim zviedru rakstnieces stāstiem. Zīmējums kopā ar dalībnieku anketu ir jāiesniedz elektroniski, nosūtot to uz e-pastu. Ar norādi konkursam Pepija iedvesmo. Katrs no trijiem konkursa laureātiem saņems balvā viedo aproci. Konkursā ir jāparāda Pepija. Tātad zīmējumā ir jāparāda vēl divi varoņi un ir jācenšas parādīt kādu no Pepijas unikālajām īpašībām. Tā kā vecuma grupa ir pietiekami plaša, tad tehniskais izpildījums ir vērtējums skalā viens no pēdējiem. Svarīgākā ir ideja, svarīgākā ir šī spēja parādīt Pepijas unikalitāti, ko mēs noteikti arī vērtēsim. Izstāde spēles un konkurss par Pepiju Garzeki kļuva iespējami pateicoties Zviedrijas karalistes vēstniecības Latvijā un Zviedru institūta finansiālam atbalsta. Līdztekus tam Bibliotēkā nesen notika vēl viena Zviedrijas puses atbalstīta izstāde – Tētis Zviedrijā, Tētis Latvijā. Mēs jau izseni sadarbojamies ar Zviedrijas vēstniecību. Mums ir bijuši dažādi kopīgi iztenoti projekti, un septembris vispār mums bibliotēkā pagāja Zviedru kultūras zīmē. Mums tika piedāvāta ļoti interesanta izstāde – Tētis Zviedrijā, Tētis Latvijā. Bija ļoti interesants vēstījums klāt katrai no fotogrāfijām, kurā tēva atklāja savu šo te pieredzi, kādas iegumumus viņi redz un kāpēc viņi izvēlas pavadīt vairāk laiku kopā ar saviem bērniem. Šobrīd ģimenes digitālo aktivitāšu centrā vienlaikus drīkst atrasties ne vairāk par 8 apmeklētājiem. Tiem, kas vecāki par 13 gadiem, ir obligāti jālieto sejas maskas. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa. Pavisam nesen Daugavpils pilsētas domē bija notikusi finanšu komiteja, kurā tika uzklausīts ziņojums no Daugavpils siltumtīkliem. Vai varat pastāstīt vairāk, kas tad tika paziņots un kas tad beigās notika un ko uzklausījāt? Nu, ziniet, informatīvais ziņojums, ko iesniedza Daugavpils siltums, man nedaudz atgādināja to situāciju, kad vasarā aizbraucu uz Tec 3 būvlauku. Paskatīties, kas tad tur notiek. Un varēja redzēt, ka tur ir tiešām ļoti lielas problēmas. Atpalikšana no projekta realizācijas termiņiem, kavējumi būvdarbos, iespēja pazaudēt gan projektu, gan finansējumu, nu, kā arī riski saņemt mazāk kvalitatīvu piedāvājumu. Reakcija bija no toreizējā domes priekšsēdētāja, no siltumtīkla vadības, viss kārtībā. Izrādījās, ka tur tiešām viss nav kārtībā, ka problēmu ir ļoti daudz, un, nu, diemžēl, lielākā daļa problēmu, kas man, ko es biju identificējis, apstiprinājās. Noklausoties vakardien, nu, šo ziņojumu finanšu komitejā, nu, arī, principā, ziņojums ne par ko. Jā, kā varētu padomāt, ka tiešām nav problēmu, ka projekta realizācija nav pakļauta riskam, ka nav risku pazaudēt finansējumu Eiropas Savienības līdzfinansējumu, ka nepastāv nekādi riski sakarā ar piedāvājumu nomaiņu, jā, nomaināmām iekārtām, praktiski visas tur, sākot ar visiem katliem un pamat elementiem, kas ir piedāvā nomainīgi, jā, un pie, nav nekādu risku ar celtniecības, nu,
būvniecības montāžas darbu apjomiem veiktajiem un tempiem. Nu, tā tas nav, jā, jo tiešām šis projekts ir ļoti sarežģīts un pašlaik problēmas ap šo objektu un riski pazaudēt finansējumu ir ļoti lieli. Bet, ja mēs tā runājam, cik ilgi var klausīties, ka viss ir kārtībā, ja jau katrā no posmiem tiek identificētas tās problēmas, kuras ir steidzami jārisina? Un joprojām mēs dzirdam, ka viss ir labi, bet realitātē mēs saprotam, ka šis projekts ir uz sagraušanas robežas. Nu, es ceru, ka sagraut šo projektu nevienam neizdosies, jā, jo tad jau sekas priekš mūsu pilsētniekiem būs, nu, gandrīz vai tiešām katastrofālās un priekš uzņēmuma. Jo projekta kopīgā vērtība ir apmēram 17 miljoni eiro. Tā skaitā Eiropas Saimnības finansējums 5 miljoni. Ar tāda projekta izgāšana var novest pie nu, ļoti smagām sekām pie jautājumu pat par uzņēmumu maksāt spēju. Es ceru, ka līdz tam mēs nenodzīvosimies, bet tie riski, kādi ir, nu, viņus ir jāapzinās un jāsaprot, kāpēc tiek pieņemt kādi lēmumi. Jā, jo projekta attīstības vēsturē jau, nu, teiksim, jā, šis projekts ir uzsākts jau sen, nu, tehniskās dokumentācijas uzstrādē izsākta vēl 2015. Gadā. 2017. Gada jūnijā dokumenti tika iesniegti CFLA Eiropas Savienības finansējuma saņemšanā. Viņš viss tika gatavots un paredzēts šīs te soļi vēl pat līdz pašvaldību vēlēšanām. Jā, tā kā jautājums ir tikai, kā viņu realizē. Vairākas reizes notikuma iepirkums un pēdējais iepirkums, kurš tika atzīts par labu esam, kā reiz beidzās apmēram ar 800 tūkstoši eiro sadārdzinājumu. Jā, vairāk pastāstīt par to, kur tad palika šī summa un kādā veidā tika nomainīta? Tad, Nē, nu 800 tūkstoši eiro sadārdzinājums neparedzēja nekādas īpašas nomaiņas. Kad notiek konkurss, būvnieki nāk ar savu piedāvājumu. Viņi piedāvā savas iekārtas, jā, jo siltumtīkli bija izstrādājuši projektu, ko pasūtīja vēl 15. Gadā, 14 sējumi, ar dokumentāciju, ar iekārtām, ar visiem saskaņojumiem, samaksāja par to apmēram 50 tūkstoši eiro, bet, protams, ka katram būvniekam ir iespēja, nu, katram pretendentam iespēja piedāvāt savu risinājumu, attiecīgi veicot grozījumu šajā projektā. Viņš nāk ar saviem piedāvājumiem, ar iekārtām, principā, un pasaka, cik viņš par to darbu grib. Ja, un šai gadījumā iznāca, ka šī vēlme būvnieku saņemt naudu par šo darbu izrādījās par 800 tūkstoši vairāk nekā pēc plāniem bija siltumtīkliem. Nu, šāds piedāvājums tika atzīts par labu esam. Toreiz pašvaldību vadīja Elsiņa kungs. Ja, nu, manuprāt, cik es dzirdēju, vienīgais pamatojums, ajajai, laika ir par maz, mēs tik vienkārši nepaspēsim. Ja. Nu, cik tas ir reāli? Nu, par to grūti spriest, jo mūsu, nu, teiksim, pretendenti ir un arī tie, kas grib saņemt pašvaldības pārstāvju sadārdzināto iepirkumu, ir iemācījušies to darīt. Paskatieties, kas notika Stropu ezerā. Laipa par 1,200 tūkstoši eiro, bet nopirkta likumīgi. Nu, ne tik viens pilsētnieks saprot, ka šī laipas kvadrātmetres nevar maksāt daudz dārgāk nekā jūsu dzīvokļa kvadrātmetres, bet tā tas ir. Diemžēl tiesim sargājušos iestādes nav iemācījušas novērtēt lietderību. Jā, likumīgas procedūra ir ievērtēta. Tieši tāpat ir arī šajā iepirkumā, kas notika ar siltumtīkļiem. Jā, pēc trīs katlumā sadārdzinājums liels, bet noformēts likumīgi, un tagad izskatās, ka uzņēmuma vadība dara visu iespējumu, lai norēķināties ar būvniekiem pēc šī dārgā iepirkuma. Jo viņi ir piedāvājuši nomainīt iekārtas, manuprāt, šīs iekārtas, kur viņi piedāvā, ir lētākas, bet saņemt grib pēc sava piedāvājuma no viņu biznesa viedokļa. Tas ir pilnīgi loģiski, jā, būvnieki, viņi cenšas nopelnīt vairāk. Tur nav nekā nelikumīga. Jautājums, kas tad aizstāvēs pašvaldības intereses un pašvaldības iedzīvotu intereses? Šobrīd izskatās, ka neviens. Jā, pēc nelielas pauzes turpināsim sarunu par iekārtām un par analogiem, ko izmanto. Ja runājam par nomainītajām iekārtām, tad tiek izmantot dažādi analogi, bet summa līguma nemainās. Kāpēc tā notiek un vai vispār tas ir atļauts un
Kāpēc pilsētai vajadzētu piekrist tādam darījumam, kad piekrīt citam analogam, kas nav tā pirmareizējais? Nu, protams, ka visus šos te piedāvājumus un aspektus ir nepieciešams vērtēt tajā brīdī, kad notiek iepirkums. Lai cena un līgums, kas tiek noslēgts par konkrētu piedāvājumu, pēc tam nebūtu jāmaina. Nepagāja jau tur knapi tur divi mēneši, kā bija pagājuši, kā beidzās iepirkums, kad jau būvnieki atnāk ar piedāvājumu. Mēs nomainīsim praktiski visas mūsu iepirkumā piedāvātās iekārtas. Nu, diez vai, var jau stāstīt daudz ko, bet es kaut kā neticēšu, ka būvnieki piedāvāja, teiksim, iekārtas par vienu cenu, pēc tam padomāju, nu, ziniet, mēs jums par šo pašu cenu atvedīsim labākas un dārgākas iekārtas, kāpēc viņi nevest viņiem to, ko viņi piedāvāja. Nu, līdz ar to jau arī ir problēmas ar tieši piesaistīto ekspertu, kas pateica, ka tās iekārtas esot piedāvātās analogas, ja? Nu, par ko arī var daudz diskutēt, jo tā kā tās nav standarta produkcija, ja? Viņas tehniskos parametrus jau praktiski var novērtēt, nu, tie, kas tiek izgatavoti paši, ja? Kur izgatavo paši tikai tad, kad viņas tiks uzstādītas un sāks darboties. Ja? A par izmaksām viņu, nu, šodien pat veikalā jūs aiziesiet vienu un tā pati prece, ja? Viņai var būt dažāda cena vienu un tā pašā veikalā. Ja? Līdz ar to pilnīgi precīzi izmaksu tur dot nevar, bet nu, mēs teiksim, zinām, ja ir pasaules klases uzņēmumi, tur līderi savā produkcijas nozarē, ja, un ka ja viņi piedāvā vienus risinājumus un viņu vietā tiek piedāvāti pašu izgatavoti mezgli, ja, nu, tad ir šaubas par to, ka tā ir tikpat kvalitatīva, nemaz nerunājot par to, ka tā varētu būt kvalitatīvāka prece. Ja. Un jautājums jau ir, principā, ja, ja jūs gribat piedāvāt, nu, kāpēc jūs nepiedāvājat to iepirkumu? Uzreiz. Jā, kāpēc? Divi mēneši pēc tam, kad ar jums noslēdza iepirkumu ar 800 tūkstošu atdārdzinājumu. Un šis jau jautājums pat atkal nav būvniekiem, tas ir jautājums uzņēmuma vadībai. Kā intereses jūs pārstāvjat? Skatieties, kā notika būvlaukumā un būvniecības procesā. Šīs izmaiņas nebija saskaņotas. Ja? Bet būvnieki jau ieguldīja miljonus, iegādājoties izmainītās iekārtas, kuru saskaņošu nomaiņa nebija saskaņota, veicot izmaiņas tehniskajā dokumentācijā un pasotot būvkonstrukcijās, jo mainot iekārtas jāmaina arī pati ēka, arī izmainītajai ēkai bez saskaņojuma. Kas tad bija? Es neticu, ka viņi to darīja tikai tāpēc, ka viņam gribas. Tas nozīmē, ka bija kaut kādi ļoti ietekmīgi cilvēki, kas viņam apsolēja. Zēni, jums viss būs kārtībā, varat te darīt. Ja, un tagad šo ietekmīgo cilvēku solījumus principā vienkārši pilda. Pilda uz pilsētnieku rēķinu. Ja mēs atgriežamies pie iepirkuma, vai varam domāt, ka tas noticis speciāli un tad iepirkumā tiek piedāvāts viens piedāvājums un pēc apstiprināšanas tad pēc kārtas tiek nomainīti dažādi objekti? Nē, nu tas jau bija klasika principā, ja, kad atnāk uz iepirkumu, piedāvā vienus būvmateriālus un pēc tam mēģina viņus nomainīt pret lētākiem. Nu, tur, kur tas ir acīmredzami, teiksim, ja jums linoleja vienu klasi nomaina ar klasi zemāku, un tas ir acīmredzami. Šeit šie risinājumi ir tehniski tiešām sarežģīti, ja, produkcija diezgan unikāla. Un tikai eksperti, bet bieži pat tikai pēc tam, kad viņi sāks darboties, varēs arī viņu novērtēt. Ja? Līdz ar to šādas nu, darbības veikt ir daudz vienkāršāk. Ja? Un ir sevišķi, ja pasūtītājs negrib aizstāvēt uzņēmuma interesi. Bet šeit ir eksperti. Un eksperti nu, ir atļāvuši viņus. Es domāju, ka var atrast deviņus ekspertus un katrs no viņiem iedos atsevišķu slēdzienu. Ja? Viņš noteikti atšķirsies vienā, otrā vai trešā punktā. Ja? Jo var jau dažādi mērīt, teiksim. Ja? Var paņemt nu, automobili, ja mēs pērkam, paņemt bremzēšanas ceļa garumu. Un ko tad mēs izvēlēsimies labāko automobili pēc bremzēšanas ceļa garuma? Pateiksim, jā, ka šis ir vislabākais, lai gan patiesībā daudz labāks varbūt automobilis, kuram ir bremzēšanas ceļš, tur ir daudz lielākas masas, nedaudz garāks. Jo, nu, tā ir tehniskā ekspertīze, līdz ar to tur var būt ļoti dažādi viedokļi. Un atkāpēm no projekta jābūt ļoti pamatotā. Jo vienīgi atruna, ka tipa neesot laika un tā tālāk, kas mēs pabeigsim šo projektu paredzētajā laikā? Nē, būs jāpagarina. Un es esmu pārliecināts, ka būs vajadzīgas vēl sarunas ar valdību, lai pagarinātu arī virs pēdējā pagarinātā termiņā. Jo šodien
tas, ko mēs redzam būvlaukumā, nu, nerosina pārliecību, ka varēs pabeigt nākošā gada pirmajā pusē. Ja atgriežamies pie šīm izmaiņām, vai jūs varat teikt, ka viņas bija pamatotas, vai jau šobrīd ir kaut kādas, ir saprašana par to, ka, teiksim, šis objekts nevarēja būt aizviedots un šis varēja būt aizviedots? Redziet, es negribētu runāt pat par konkrētām izmaiņām, jo galvenais jau šobrīd, galvenā problēma ir risks šodien zaudēt Eiropas Savienības finansējumu. Tie ir 5 miljoni eiro, ja, jo kad CFLA konstatēja viņu prāt esošu interešu konfliktu iepirkumā, ja, viņi atsūtīja savu slēdzienu, ka interešu konflikts ir, šajā situācijā, nu šajā iepirkumā viņš ir bijis, šajā situācijā mums būs jānoņem viss struktūra fondu finansējums, tie 5 miljonu eiro, un lai no šīs situācijas izvairīties, viņi piedāvāja risinājumu lauziet līgumu, kurā bija interešu konflikts, veiciet jaunu iepirkumu, jā, un attiecīgi tad uz jaunu iepirkumu mēs jums struktūra fondu līdzekļus varēsim piešķirt. Un uzņēmu šo piedāvājumu noraidu. Nu, negribas laust šo dārgo līgumu, es citu izskaidrumu principā nevaru redzēt šeit, ja? Jo jā, nav tik vienkārši laust līgumu vienpusējā kārtībā, viņu būtu jālauž principā no abām pusēm piekrītot. Galvenais arguments, kas bija, un viņš bija ļoti spēcīgs uzņēmumam, ja, Daugavpils siltumam šī līguma laušanai, bija tas, ka piedāvātās izmaiņas nebija saskaņotas. Un būvnieki principā, ja, šo projektu ar izmaiņām bez uzņēmumu saskaņošanu nemaz nespētu rēģēt un nespētu arī par viņu saņemt naudu. Viņi būtu ieinteresēti šo līgumu laust, veikt jaunu iepirkumu, piedāvāt jaunās iekārtas un jaunos risinājumus, nu, attiecīgi par tādu cenu, kāda viņa ir, konkurentspējīga šādiem risinājumiem, un noslēgt līgumu. Ko izdarīja uzņēmums siltumtīklu? Siltumtīklu uzņēmums saskaņoja izmaiņas būvniekiem, līdz ar to viņam rokas vaļā. Tas nav mūsu problēmas tagad šis CFLA apsolījums noņemt finansējumu. Tā ir jūsu uzņēmuma problēma Daugavpils siltumā. Mēs būvēsim, jums maksāsiet. Un šajā pašā informatīvā ziņojumā mēs dzirdam paradoksālus faktus. Ja? Šobrīd būvnieki, nu, ieskaitot oktobrī, tā teikt, paredzētos maksājumus, gatavojas iesniegt siltumtīkliem apmaksāja kopā 1 300 000, ja, par būvniecības darbu veiktiem. Pēc uzņēmuma vadības teiktiem, faktiski izpildīti ir apmēram uz 9 miljoni. Par to, kāda ir nostāja Daugavpils siltumtīklos, nu, pēc nelielas pauzes turpinām, un arī par to, kurš tad ir gatavs uzņemties atbildību par projekta gaitu. Vai varat vairāk pastāstīt par finanšu komitejā notikušo un Daugavpils siltumtīklu viedokli par, teiksim, pretenziju no CFLA un par to, ka viņi nav, teiksim, apmierināti, viņi nav gatavi atbildēt un viņi pat gatavi iet uz tiesu? Nē, nu tas ir uzņēmuma vadības izvēle un uzņēmuma vadības arī atbildība, ja, par to, ka par uzņēmumu saimniecisko darbību atbild valdes loceklis, man liekas, par to zina gandrīz katras, kam ir bijusi kaut minimālā saskarsme ar komerc likumu, ja, un viņa prasībām pret kapitāla sabiedrību vadību. Nu, tā kā šī projekta, kas iesākās ar, kura realizācija iesākās ar Elciņa vadībā noslēgto līgumu ar būtisku sadārdzinājumu, ir problemātiska. Es nešaubos, ka Elciņš visas problēmas par šo projektu realizāciju atbildīgu par visām problēmām gribēs uzlikt uz mani. Tāpēc es arī gribēju dzirdēt šajā finanšu komitejā, kas tad uzņemas atbildību par šo te, par šiem lēmumiem un par sekām, kas var šo lēmumu rezultātā iestāt. Nu, vairāk kārtīgi šo jautājumu uzdevās, man tomēr uzņēmās izdevās dzirdēt, nu, principā tāpat jau acīm redzamos faktu, ka par uzņēmuma darbību atbild valdes loceklis. Tā skaitā pat ar savu personīgo mantu starp citu. Nu, viņam gan nav tik daudz mantas par salīdzinot ar to atbildību, kāda ir šag tagad, un ja skatīties uz to, kas tagad tur notiek ar finansēm, nu, šaubas ir ļoti lielas, kā izdosies aizstāvēt, jā, tiesas ceļā pret CEFLU, šos te 5 miljonus Eiropas Savienības līdzfinansējumu. Dod Dievs, lai tas izdotos, principā, jā, un šeit jau pat nav galvenais, ka būvnieki saņems 9 miljonus vai 13 miljonus,
pēc šī 800 tūkstoši sadārdzinātā, ja, līguma nosacījumiem, un pat, ja viņi ir mūs piestādījis citu, ja, aprīkojumu un citas iekārtas. Galvenais ir tas, kā saglabāt šos 5 miljonus. Šobrīd tas ir galvenais uzņēmums, galvenais uzdevums. Ja, un, ja viņa vajadzība, ja viņa risināšanai būtu jāpārtrauc, esošais līgumus varētu pārtraukt un veikt iepirkumu, un kaut vai tad, kad viņi apgūši 10 vai 12 miljonus, ja, un uz atlikušo daļu un saglabāt, ja, struktūra fondu finansējumu arī tas būtu labi, bet vai uzņēmumu vadība būs gatava iet tādu ceļu, nu, man šobrīd ir šaubas par šo lietu, jo kāpēc, teiksim, ir tik lieli veikti no uzņēmēju puses, teiksim, būvnieku puses ieguldījumu un netiek piesnādīti apmaksas. Nu, skaidrojums, katrs var stāstīt dažādas lietas, es gan nezinu, parasti būvnieki cenšas saņemt naudu pat avansā, ja, tiek paredzēti bieži nosacījumi, un stādi, teiksim, kā tajā skandalozā modus būvē, ka 300 tūkstoši avansu samaksāja ar visām atdrošināšanām un atgūt joprojām nevaram, ja. Bet šeit būvnieki miljonos iegūda naudu un nepiestāda apmaksā. Kāpēc? Nu, problēma patiesībā varētu būt tikai, nu, viena. Jo, ja viņi piestādītu šos savus izpildītos darbus apmaksai, Daugavpils siltums būtu spiests griezties CFLA ar maksājumu pieprasījumu par struktūra fonda līdzekļu pieškaršu. Un tieši tad, kad viņi būs iesnieguši savu maksājumu pieprasījumu līdzekļu apmaksai, tikai tad CFLA var arī dot oficiālu atbildi, vai viņi līdzekļus no Eiropas Savienības paredzētos pieškars, vai arī nē. Kā viņi finansējumu tik slēgs, tur pilnā apjomā vai tur mazāk apjomā, ja, kamēr nav pieprasīti līdzekļi, tikrim ir CFLA var dot tikai rekomendācijas. Viņi nevar dot lēmumu. Un izskatās, ka šo lēmumu tiek darīts viss, lai šo lēmumu pēc iespējas ilgāk nesaņemtu. Ja, vai tas palīdzēs kaut kādā citādā veidā atrisināt šo sankciju nepiemērošanu? Nu, neesmu pārliecināts. Bet es, nu, kaut kā, nu, gribas cerēt pat uz brīnumu, kā pilsētniekiem no savas kalpatas šie 5 miljoni eiro, kas savienības finansējuma nebūs jāapmaksā. Atsvaršu kungs, teikšu jums lielu paldies par to, ka šodien piedalījāties ar mani sarunā, un sekosim līdzi situācijai. Jums, dārgie skatītāji, teikšu ar labvakaru un tiekamies jau nākamreiz.